Re! Viss ēters ir te! Un vēl Rēzekne ir viena no tām vietām Latvijā, kuras saistībā ar energocenu sadārdzinājumu lielākais daudzdzīvokļu nāmu apsaimniekotājs pilsētā ir samazinājis karstā ūdens temperatūra. Ūdens karstāks ir rīta un vakara stundās, bet dienā un naktī tā temperatūra noslīd līdz 35 grādiem. Vairums iedzīvotāji ir samierinājušies un cer ietaupīt līdzekļus rēķinu samaksai. Tikmēr veselības inspekcija ceļ trauksmi, ka turpmāk krietni paaugstināsies risks saslimt ar legionelozi. Ierasti karstā ūdens temperatūra Rēzeknē līdz šim bija plus 55 grādi, bet tagad vairumā daudzdzīvokļu namu rīta un vakara stundās tā pazemināta līdz 48 grādiem, bet pārējā laikā pat līdz 35. Uzņēmumā Rēzeknes namsaimnieks skaidro, ka šis ir vienīgais risinājums, kā saglabāt cirkulāciju, gan arī mazināt rēķinu izmaksas. Jau vasarā atsevišķos mikrorajonos šāda sistēma izmēģināta un attaisnojusies. No 30 eiro cirkulācija pazeminājās līdz 7 centiem un sanāk, ka kopumā cilvēki iemācījās un pielāgojās lietot ūdeni atbilstoši jaunam grafikam. Veselības inspekcija gan brīdina, ka karstā ūdens temperatūras pazemināšana rada potenciālu risku veselībai. Šīs te baktērijas leģionēls, viņas optimāli vairojas 35-42 grādu temperatūrā siltajā ūdenī. Un tā kā leģionēls ir dabīgu ūdeņu apdzīvotājs, nu, respektīvi nav iespējams izvairīties no viņām. Iespējams, šis te saslimšanas gadījuma skaits pieaugs sakarā ar to situāciju, kurā mēs visi šobrīd atrodamies, ja tā karsta ūdens temperatūra tiks samazināta. Cik lielā mērā pieaugs, to ir ļoti grūti teikt. Tomēr zemāka karstā ūdens temperatūra šajā apkures sezonā iespējama arī pēc ministru kabineta grozījumiem. Tur noteikts, ka grādu var būt mazāk, taču iedzīvotājus jāinformē par visu sanitāro higiēnas prasību ievērošanu un legionellas baktēriju izplatības risku mazināšanu. Līdz šim Rēzeknieši šādu informāciju gan neesot saņēmuši. Man neviens neko nav teicis, arī par citiem es arī neko neesmu dzirdējusi, lai viņi kaut ko teiktu par to slimību vai vēl kaut ko, nezinu, nē. Mums neviens nebrīdina. Meitai arī pateicu, lai viņa vairs no krāna nedzer to ūdeni, jo tagad nu, tikai no teikanas vai pērkot to ūdeni. Uzņēmums gan sūdzības no iedzīvotājiem par informācijas trūkumu nav saņēmis. Uzskata, ka komunikāciju ar sabiedrību par šiem jautājumiem jāveic valstiskā mērogā. Turklāt, jo īpaši tāpēc, ka karstā ūdens temperatūru plāno samazināt arī, piemēram, Daugavpilī un Rīgā. Tātad mājā 45 dzīvokļi. Tātad mājā ir divas vietas, kur lieto virtuve un vanna karsto ūdeni. Tātad ir jāpaņem 90 proves, lai noteikt, vai šī mājā ir baktērija vai nav baktērijas. No tā paša slimību profilakses kontrolas centra es uzskatu, ka labāk viņi taisītu nevis bukletu sūtītu, bet tiešām atnāktu un uztaisītu vienā, otrā, trešā mājā kompleksās pārbaudes. Pēdējo gadu laikā Rēzeknē ar legionelozi saslimuši divi cilvēki, bet Latvijā kopumā vidēji gada laikā tie ir 40 gadījumi. Beatrise Jakobsone, Osmas Prukta, Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.